Dubultu stacija būvēta 1877. Gadā. Pirmo reizi to rekonstruēja pēc 100 gadiem, kad tā ieguva līdzšinējo veidolu. Jauns posms stacijas vēsturē sākās šogad. Stacija piedzīvojusi kapitālo remontu un turpmāk to sauks par mākslas staciju Dubulti. Tā vilcienu pasažieriem un interesentiem piedāvās baudīt laikmetīgo mākslu. Protams, ka Dubulti nav tik liela, bet Dubulti stacijas ēka ir efektīva. Tas ir tiešām arhitektūras piemineklis. Paldies Dievam, ka šeit nav biroji, ka šeit nav kaut kāda tirdzniecības centra, bet te ir mākslas telpa. Visu vasaru jaunajā izstāžu zālē apskatāma starptautiska laikmetīgās mākslas izstāde Man sirdī tīģers. Projektā pastāvēs, kas pārvērtīsies, Rainis un Aspāzija 150. Izstādē piedalās 12 laikmetīgie mākslinieki no Latvijas, Brazīlijas, Ēģiptes un citām valstīm. Latvijā ļoti, ļoti trūkst stabilas un prognozējamas platformas laikmetīgajai mākslai, kur varētu plānot, kur varētu pieņemt kā pašsaprotamu, ka laikmetīgā māksla eksistē, ka tās forma būs pārsteidzoša, tāpat arī saturs būs izaicinošs. Dubultu stacijas ēka uz 12 gadiem nodota Jūrmalas pašvaldības apsaimniekošanā mākslas funkciju īstenošanai. Andris Gross, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.